Rīt, 15. aprīlī, kinoteātrī Kasuns visu dienu bez maksas demonstrēs animācijas filmas. Viena no sešām dažādajām programmām ir veltīta Ukrainas animācijas filmām. Latvijā nav sava animācijas filmu festivāla, un šī būs unikāla iespēja skatīties darbus no nozīmīgākajiem festivāliem visā pasaulē. Filmas atsūtīs Annecy festivāls Francijā, Countryside Anime Fest Kiprā, arī Tallinas un Ottavas animācijas filmu festivāli. Animācijas dienas kinoteātrī Kasuns organizē nozīmīgos kinofestivālos godalgotais režisors Vladimirs Leščovs, vai rakstāstīs kolēģi Ilze Strenga. Kāda jums ir pēdējā lielākā balva? Nezinu, es kaut kā par balvām jau sen nedomāju vispār. Animācijas filma režisors no Latvijas, Vladimirs Leščovs, ir saņēmis daudz filmu festivāla balvas. Iepazinis cilvēks un viņa draugi uz mūžu ir Ukrainas animācijas filmu veidotāji. Un animācijas diena 15. aprīlī kinoteātrī Kasuns ir kaut neliela iespēja Ukraiņu draugiem un īpaši bērniem palīdzēt. Ukraiņu vēsturi tu atspoguļot, jā, filmas, teiksim, Holodomor, tur ir nedaudz politiskais konteksts par diktatūru, jā, kas tas ir. Tad viņam ir ļoti interesants ieskats mūsdienas Ukrainas problēmas. Filma bija pabeigta būtiski pirms kara. Ukrainas animācija atvērs laika posmu no 2002. Līdz 2021. Gadam. Tas ir filmas, kur visa skatītāja paudze sajūtīs Ukraiņu tautas radošo garu. Kad strādāju pie tās programmas, es tieši padomāju, ka viņi ir ļoti daudz ko paskaidro par Ukraiņu, par Ukraiņas vēsturi un par Ukraiņu dvēseli. Animācijas dienu idejai atsaucās nozīmīgi festivāla pasaulē. Īpaši vērtīgais Annecy festivāls Francijā, Kipras, Tallinas, Ottavas animācijas filmu festivāli. Atsūtītas vēl neredzētas filmas. Autru filmas, kur ir galvenu lomu, spēlē mākslinieks. Ja? Tas dažādas, pilnīgi dažādas tehnikas, tapušas pagājušu gadu, ja? Kuras vēl nedrīkst likt nekādu internetu. Mums nevar nekur apskatīt, tikai festivālos. Viena no filmām ir šī gada Oskara nominants. Tas būs Kanādas programma Flying Sailor, lidojošais jūrnieks. Tas ir tādas ļoti raudzīgas filmas ar interesantiem tēliem, kas bērniem noteikti patiks, un interesantu mākslinisko risinājumu. Animācijas dienā 15. aprīlī kinoteātrī Kasuns no 11:00 līdz vēlam vakaram bez maksas izrādīs sešas programmas. Tas domāts dažādām paudzēm, un būs arī ziedošanas iespēja, lai palīdzētu Ukrainai. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.